Majoro starp turistu iecienīto Jūrmalas ielu un Jūrmalas pilsētas muzeju atrodas bistro Jūrmala. Šeit ir liela ēdamzāle, divas banketu zāles, vasaras periodā plaša terase ar galdiņiem, lai apmeklētāji nesteidzoties varētu izbaudīt Maltīti svaigā gaisā. Mēs sākam savu darbu no 9:00, strādājam līdz 8:00. Mums piedāvājumā ir brokastis, bagātīgas pusdienas, tāpat arī vakariņās nāk cilvēki daudz no jūras, kas ir atbraukuši no pilsētas. Tā kā laipni gaidīt, var droši nākt, mums ir draudzīgas cenas, garšīgas ēdienas. Ēdienkarte katru dienu mainās, ir kaut kāds, protams, kas ir katru dienu, bet daudz kas mainās. Bistro piedāvā plašu ēdienu klāstu – uzkodas, salātus, zupas, otros ēdienus un desertus – katrai gaumei. Ēdiena mums ir gan no vistas, gan no lielopu, gan no cūkas gaļas. Ir arī dietiski ēdieni – biezaņa zupas taisam, tāpat arī dārzaņas cepam. Saldiem mums ir daudz ļoti dažādu. Mums pat ir tāds saldais, ko pasniedz restorānos Crème Brûlée. Novērtējums darbam un liels gandarījums ir balva – labākais tirgotājs 2013. Gadā. Pagājušajā gadā mēs labi pastrādājām. Man es arī biju izbrīnījis, protams, ka man pat pasniedz šo balvu, bet prieks ļoti, ka ir, kas novērtē tavu darbu. Bistro rūpējas par saviem apmeklētājiem, garantējot ātru un draudzīgu apkalpošanu. Ļoti pievilcīgas cenas, tāpat telpu iekārtojums nodrošina ērtības gan lielām ģimenēm ar bērniem, gan cilvēkiem ar ierobežotām iespējām. Bistro atsaucīgais kolektīvs gaida jūs ciemos jau šodien, lai pilsētā uz Viļņa padarītu jūsu dienu saulainu un neaizmirstamu.